Eiropas Savienības dalībvalstis šonedēļ pagarināja sankcijas pret vairāk nekā 1,5 tūkstoši individu un organizāciju, kas atbildīgas par Ukrainas neatkarības graušanu. Starp šīm personām ir arī Latvijas pilsonis miljardieris Piotrs Avens. Avens bija starp tiem oligarhiem, kura svītrošana no saraksta centās panākt, piemēram, Ungāriju un Krievijas opozīcijas aktīvisti. Arī Latvijā izskanēja šaubas, vai Avens sankciju sarakstā iekļauts pamatoti. Sankciju tabulā sadaļā par Avenu teikts, ka viņš ir viens no Vladimiram Putinam tuvākajiem oligarhiem. Abu draudzības sākās 90. Gadu sākumā. Tad, būdams Krievijas ārējo ekonomisko sakaru ministrs reformātoru valdībā, Avens palīdzējis Sankt-Pēterburgas mērijā strādājošajam Putinam izmeklēšanā, kas bija sākta pret Putinu. Līgumi bija saslēgti dievsien zina ar kādām firmām. Tās bija viltus firmas viendienas. Sankciju listē piesaukta politiķes Marinas Saļie vadītā izmeklēšana 92. Gadā. Lietas dokumenti pēc viņas nāves tika publicēti internetā. Putins Sankt-Pēterburgas domē organizēja koksnes, metālu un vērtīgu izrakteņu eksportu apmaiņā pret pārtikas produktiem. Atļaujušiem bartera darījumiem Putins bija lūdzis Avenam. Taču ēdienu pilsētai tā arī nepiegādāja. Izmeklēšanas komisija prasīja Putinu atlaist, bet tā vietā viņu paaugstināja par mēra vietnieku. 2007. Gadā Piotrs Avens, nu jau kā viens no Krievijas bagātākajiem un ietekmīgākajiem uzņēmējiem, sniedz interviju LTV raidījumam De facto, kur atbildēja arī par attiecībām ar Putinu. Mēs daudzus gadus esam pazīstami no 91. Gada. Labi pazīstami, bet vārds draugs, tas nav adekvāti. Man ir ļoti simpātisks prezidents Putins. Avens visai aktīvi darbojās Krievijas-Latvijas divpusējo attiecību veidošanā. Interesi par Latviju viņš alaži skaidroja ar dzimtas saknēm. Avena vectēvs dzimis Jaunpiebalgā. Intervijā Avens atklāja, ka par abu valstu robežlīgumu parakstīšanu viņam bijusi neformāla saruna ar tā brīža valsts prezidenti Vairu Viģi Freibergu. Par robežlīgumu Avens runāja arī ar toreizējo premjeru Aigaru Kalvīti. Ekspremjērs, kuram par Avenu saglabājušās pozitīvas atmiņas, viņa loma robežlīguma noslēgšanā gan neizceļ. Robežlīguma slēgšana bija diezgan konfidencionāla lieta. Tur piesaistīja tikai dažas valsts amatpersonas, valdība, prezidenta institūcija, dažās mūsu NATO partneru valstis. Tā kā tur cilvēki, kas nebija, kuriem nebija pielaidu valsts noslēpām, nevarēja nemaz piedalīties. Tas, ko es varbūt atceros vēsturiski, manuprāt, Avena kungs un Meļņa kungs vadīja Krievijas-Latvijas lietišķo uzņēmēju padomu. Tādā veidā viņam bija saistība ar dažādām uzņēmēju aktivitātēm. Avenam kopā ar citu sankciju sarakstā esošu oligarhu Mihailu Frīdmanu pieder Alfa banka. Tā ir vienīgā privātā banka starp lielākajām Krievijas bankām. Sankciju dokumentā minēts, ka Avens un Frīdmans pēdējos gados ir bijuši iesaistīti Kremļa centienos atcelt pret Krieviju vērstās sankcijas. Piemēram, izmeklēšanā par Krievijas iejaukšanos 2016. Gadā ASV prezidenta vēlēšanās tika nopratināts arī Avens. Viņš 2018. Gadā liecībās vaļsirdīgi klāstīja, ka ir viens no aptuveni 50 turīgākajiem Krievijas biznesmeņiem, kuri regulāri Kremlī tiekas ar Putinu, teica publiski pieejamajā ziņojumā. Avens ar Putinu tikās reizi ceturksnī un sapratis, ka Putina ieteikumi vai kritika ir netiešas norādes. 2016. Gada nogalē Putins personīgi brīdinājis Avenu, ka ASV varētu ieviest sankcijas pret Avenu un Alfa banku. Putins arī runāja par to, ka Krievijas valdībā ir grūti sazināties ar svaigi ievēlēto Donalda Trumpa administrāciju. Avens sacīja Putinam, ka viņš rīkosies, lai aizsargātu sevi un Alfa banka akcionārus no iespējamajām sankcijām. Un viesošiem soļiem būs mēģinājums sasniegt topošo administrāciju, lai izveidotu saziņas kanālu. Saskaņā ar Avena teikto, lai gan Putins viņam skaidri nenorādīja sazināties ar Trumpa komandu, Avens saprata, ka Putins sagaida, ka viņš mēģinās atbildēt uz viņa izteiktajām bažām. Avens rīkojās. Viņš uzrunāja bijušo diplomātu Ričardu Bērtu, kurš bija strādājis Alfa bankā, lai viņš palīdz nodibināt kontaktu starp Kremli un Trumpa administrāciju. Bērtam Avena lūgums šķitis neparasts, bet viņš uzrunāja paziņu Dmitriju Saimsu, kuram savukārt bija pazīstams Trumpa znots Jareds Kušners. Saimsam saziņas kanāla izveide starp Putinu un Trumpa administrāciju nešķita laba ideja, ņemot vērā lielo skandālu par Krievijas iejaukšanos ASV prezidenta vēlēšanās. Avens visu sapratis un nākamajā sarunā ar Putinu atstāstīja, ka saziņu ar Trumpa administrāciju izveidot nav sanācis. Putins par Avena centieniem esot interesējies vēl nākamajās tikšanās reizēs.
Jūs ar Fridmanu ir saukuši par Putina emisāriem? Jā, tās ir tīrās blēņas. Cilvēki ir mītu varā. Mēs nekad, izņemot pašu sevi, nekur nevienu nepārstāvējām, nekad dzīvē. Savulaik Putinam tuvs padomdevējs, tagad režīma nežēlastībā kritušais uzņēmējs Sergejs Pugačovs pieskaita avenu tiem Putina sabiedrotajiem, kurus vajadzības gadījumā var izmantot sarunām ar rietumvalstīm. Putinam vienalga ir vajadzīgi tādi cilvēki kā Piotr Savens, Čubais, kur vienkārši ieiet, parunāt, pateikt, redziet tāda situācija. Avens tika iekļauts Eiropas Savienības sankciju sarakstā uzreiz pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Viņa īpašuma Latvijā ir iesaldēta. Tādēļ februārī, tieši kara gadadienas priekšvakarā, visai plaša rezonanse izsauca ziņa, ka Ogres muzejā bija paredzēts rīkot avenam piederošas porcelāna kolekcijas izstādi. A jums te ir kaut kur arī tas porcelāns? Nē, viņš arī nebūs. Nav atlasts, jā? Nebūs, viss nav tāds. Muzeja darbinieki pēdējā brīdī atteicās izstādi rīkot. Tās iniciators domas priekšsēdētājs Egils Helmanis taisnojās, ka gribējis izstādīt latviešu vecmeistaru darbus un nekādas sankcijas netiktu pārkāptas, jo par kolekciju avenam nemaksātu. Pirms dažiem gadiem kolekcijas priekšmetu vērtību lēsa 30 līdz 40 tūkstoši eiro vērtībā, bet atsevišķiem darbiem pat 100 tūkstoši. Tā kā izstāde tika atcelta, viņa nenotika. Un Ogres novada pašvaldība nestērēja nekādu kapeiku šeit izstādē. Par to, ka nauda tika tērēta plakātu drukāšanai, podestu krāsošanai un muzejā strādājošo darbam, Helmanis nesot zinājis. Pārbaudi par izstādes organizēšanu veica Valsts drošības dienests un nesaskatīja pamatu krimināla procesa sākšanai. Par to pagājušā nedēļā iekšlietu ministrs Māris Kučinskis paziņoja Saeimas deputātiem. Nav bijis pamats, protams, jo acīm redzot, ir lietas, kas ir sankcijās, un ir lietas, kas netiek tā uztvērtas, tā es to saprotu. No drošības dienesta skaidrojuma izriet, ka pamats izmeklēšanai būtu, ja būtu plānots nodot avenam finanšu līdzekļus vai saimnieciskos resursus. De facto lūgums avenam sniegt interviju atsaucību neguva. Tā vietā rakstisku komentāru sniedz avena labdarības fonda vadītājs. Uzskatu, ka padrot šo kolekciju pieejamu apskatē Latvijas iedzīvotājiem, sankcijas netiek nekādā veidā apietas. Piotrs Avens un Labdarības fonds paaudze ar cieņu attiecas pret sankcijām, neskatoties uz to, ka tām nepiekrīt. Avena kungs neko nav darījis tādu, lai būtu pamats viņu personīgi pakļaut sankcijām, tādēļ viņš šo lēmumu ir apstrīdējis Eiropas tiesā. Avena pārstāvis atgādināja, ka Avens pērn pauda savu nostāju par karu Ukrainā. Viņš paziņojumā aicināja apturēt vardarbību un apgalvoja, ka sniedz palīdzību Ukrainas civiliedzīvotājiem. Krievija paziņojumā nebija pat pieminēta.